Re! Viss ēters ir te! Savukārt tukumā atklāts atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem. Pašvaldībā pašlaik patvērumu atraduši ap 600 Ukrainas iedzīvotāju. Jaunajā atbalsta centrā tiek piedāvātas aktivitātes Ukraiņu bērniem. Svētku laikā bērni iepazina latviešu lieldienu svinēšanas tradīcijas, bet jau nākamajā nedēļas nogalē centra darbinieki uzzinās par Ukraiņu svētku svinēšanas paražām. Pēc centra atklāšanas notika arī ekumeniskais dievkalpojums, kur laikā tika vākti līdzekļi Ukrainas iedzīvotāju atbalstam. Pasākumos piedalījās arī Ukrainas vēstnieks Latvijā.